Politiķiem gaidāmo pedagogu streiku nav izdevies novērst, neraugoties uz izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrības iebildumiem. Valdība šodien atbalstīja iepriekš sagatavoto pedagogu algu pieaugumu. Arotbiedrības ieskatā tas ir pavirši izstrādāts un sasteigts. Valdības pārstāvji pilnīgi pretējās domās. Vairāk Krišs Kairis. Šodien ārkārtas valdības sēdē pieņemtais lēmums paredz visiem skolotājiem, izņemot pirmsskolas pedagogiem, zemākās stundas likmi noteikt 8,5 eiro apmērā. Pieaugums spēkā stāsies jau no šā gada septembra. Par nozari atbildīgā ministre pārliecināta. Iepriekš arotbiedrības pieprasītās streika prasības ir pilnībā izpildītas. Ja mēs definējam streika prasības kā zemākās slodzes likmes grafika sastādīšanu un algu balansa grafika sastādīšanu, tad es uzskatu, ka šobrīd streikam attiecībā uz šī grafika rēķina nav pamata. Es saprotu protestus, kas ir saistīti ar skolotāju nogurumu un izdegšanu saistībā ar to, ka ilgstoši nav bijis materiāli pieejami. Izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrības vadītāja Inga Vanaga ministres paustajam nepiekrīt. Organizācijas ieskatā algu pieaugums ir pavirši sagatavots un ar kļūdainiem aprēķiniem. Kritizēts arī tas, ka valdība arotbiedrībai nav devusi pietiekami daudz laika, lai ar dokumentiem iepazītos. Mēs nevaram gūt pārliecību tik īsā laikā, ka tiešām ir izpildīta visa streika vienošanās, ka pilnīgi visām pedagogu grupām ir paredzēts darba samaksas paaugstinājums. Līzde jau iepriekš paziņojis, ka valdības iecerētās izmaiņas neizpilda tās prasības, tāpēc jaunnedēļ plānotais streiks notiks tāpat. Arotbiedrība pēc šodienas lēmuma arī apņēmusies pieprasīt premjera Krišjāņa Kariņa demisiju. Par procedūrām man nākas nedaudz smaidīt. Tad otrdienas vakarā tās pašas arotbiedrības nāca ar ultimātu, kad ir jāpieņem šie noteikumi trešdien. Trešdien viņi vēl nebija līdz galam izstrādāti, mēs pieņemam šodien. Un šodien tāpat arotbiedrība tagad līdzīgu ultimātu saka, šādas noteikumus nedrīkst šodien pieņemt. Valdība par arotbiedrības kritizētajiem grozījumiem šodien lēma vienbalsīgi. Krišs Kairis, Sandris Polis, Latvijas televīzija.